Viena lieta, protams, kā es teicu, ir, ka mēs dabonam kopā, piemēram, trīs trešos, un tad viņi mums stāst visu kaut ko, un tad mēs saprotam, vai mēs esam trešie vai neesam, vai mēs dabonam trīs septītos, un tad viņi mums to visu kaut ko stāst, un tad mēs arī saprotam, vai tad jā, vai tad nē. Tas ir viena tāda metode, bet nu, tā otra metode ir tāda, kad tie rakstura apraksti ir aprakstīti pēc zināmas sistēmas, un mēs viņus lasam, vai mums viņus stāsta, un tad mēs varam ar vienu vai citu šo aprakstu vairāk vai mazāk identificēties. Un kas ir svarīgi, ka tad, kad mēs dzirdam par šiem aprakstiem, mēs dzirdam, ka stāsta par šiem deviņiem teorētiskajiem cilvēkiem, vai ne, ja varētu tā sacīt, tad mums ir vienmēr jāatcerās sevi, kādu mēs bijām 20-25 gadu vecumā. Jo tas ir tas vecums, kad mūsu personība vēl ir, nu pat kā tikai izveidojusies, un mēs vēl neesam daudz sākuši ar viņu kaut ko darīt. Jo katrs no mums kaut ko pie savas personības izaugsmes, protams, ir darījis, un tāpēc var gadīties, ka tad, kad mums jau ir 40 vai 70 vai 90 gadi, tad mēs jau esam varbūt jau diezgan daudz kaut ko jau piedzīvojuši un sapratuši un mēs esam nonākuši, mēs esam izgājuši laukā no tā sava, no sava tā, no verdzības tam raksturam, no verdzības tam mūsu musturam. Jā. Un tāpēc tas 20-25 gadu vecums ir diezgan svarīgs, jo tas mums atsauc atmiņā to, kādu mēs bijām, un tāpēc arī šos rakstura aprakstus klausoties, mēs tad varam ar vienu vai citu vairāk vai mazāk identificēties. Es pats savu rakstura tipu atpazinu no tā, ka man, teiksim, vienā seminārā stāstīja par šiem rakstura aprakstiem, viņu stāstīja, viņu uzbūra to ainu vai ne, un tad es piepiešu sevi ieraudzīt, mans ģīmes arī tur. Un tad es piepiešā sausījos, ka tur kāds stāsta par mani. Protams, ir arī testi, kurus aizpildot var tur saskaitīt cipariņus un nonākt pie kaut kādām atbildēm. Testi ir dažādi, es pats neesmu tāds liels testu fans, neesmu nekad nevienu testu aizpildījis, bet arī to var izmantot. Un tas, kas man ļoti patīk izmantot, tiksim, to jēdzienu, runājot par tiem tipiem, es parasti man nepatīk tas vārds tips, es vairāk teiktu, tas ir musturs. Tas ir musturs, vai ne, adījuma musturs, jo varētu sacīt tā, ka šis, kad manai personībai piemīt zināms musturs. Un šis musturs ir mans raksturs, un ar raksturu es saprotu automātiskus paradumus, rīcības, reakcijas, izturēšanos, attieksmes, veidus, rakstura musturs. Definīcija varētu būt tāda, ka rakstura musturs ir noteikts uztveres, domāšanas, sajūtu veids, kurš ir priekš manis kļuvis par paradumu, un tāpēc es to uztveru kā normālu. Katrs no mums plus mīnus domā, ka viņš ir normāls cilvēks, vai ne, un ka pārējie nav tik normāli kā viņš, vai ne. Bet tas ir tāpēc, ka mēs sevi uztveram ierasti. Mēs pie sevis esam pieraduši. Un mēs tāpēc arī nevaram izlīst no tā savu musturu un raksturu, un tāpēc arī, ja mēs esam atklājuši, ka mēs piederam pie otrajiem vai pie astotajiem vai pie septītajiem, tad principā mēs arī pie viņiem, pie šī rakstura paliekam. Raksturs, tas musturs nevar mainīties. Viņš ir pie mūsu pieaudzis, pie mūsu tā, kas mēs esam. Ja mēs iedomājamies tā kā džemperi, vai ne, kad nav iespējams tā, ka es to džemperi novelku, vai ne, un tagad mēs esam brīvs no tā visu, un es kādu citu kaut ko velku virsū. Tas džempers ir pie manas pieaudzis, un es viņu nevaru atdalīt. Zīmīgā kārtā, piemēram, vecā derībā tiek sacīts, ka pēc tam, kad cilvēks piedzīvo to, ko Bībele sauc par grēkā krišanu, Dievs viņiem dāvina apģēru. Un cilvēks tiek apģērbts, un viņš dabūna kaut kādas tur apģērbs no ādām un kas. Un tur kaut kāda, zinām, tāda interesanta lieta, ka, lūk, te arī mēs runājam par to, ka mums ir kaut kāds apģērbs, mums ir kaut kāds musturs mūsu apģērbam, un katram šis musturs ir mazliet savādāks.
Un tas, ko mēs varam pirmkārt ieraudzīt šo uzturu un saprast, kas tas īsti ir un ko tas mums dod vai ko tas mums atņem. Un mēs varam bišķīt tā kā papuvest plašāks tos valdziņus un nebūt tik ļoti tā džemper sažņaugtam un iespīlētam. Mēs varam sākt saprast, ka zem šī uztura ir vēl kaut kas, ka zem šī adījuma ir vēl kaut kas daudz būtiskāks nekā šis adījums. Un otrkārt, mēs varam piebaši aptvert, bet tam citiem cilvēkiem arī ir kaut kāda uztura, kaut kāda rakstura, un ka neviens, kas ir citam, nav labāks vai sliktāks par to, kas ir man. Un tāpēc Eniagramma māca, ļoti vienkārši banāli frāžaini, māca pieņemt sevi, kas ir garīgās dzīves pirmais solis, un viņa māca iemācīties vairāk pieņemt un mīlēt citus cilvēkus, jo tikai tie cilvēki, kas kļūdās, viens otru saprot. Šodien es redzēju uz tā ekrāna, mums ir tāds ekrāns, kas rāda visādas lielu vīru izteicienus, vai ne, pēdiņās. Un tāds viens izteiciens bija, un tad es domāju, ka tie, kas nekļūdās, tie laikam gan viens otru nekad nesaprot, vai ne. Nu, lūk, un Eniagramma māc mums redzēja to, ka mēs visi esam grēcīgi, nepilnīgi, kļūdaini cilvēki. Man ir jāiemācās saprast, kas ir tas, kas manu musturu, kas ir tas adījuma raksts, kas ir tā metoda, kas man ir veidojis, no kurienes tas ir radies, kas tas tāds ir. Man ir jāiemācās saprast, iepazīt, iemīlēt savu šo musturu, savu šo džemperi, un tad, kad es esmu viņu iemīlējis un saprats un pieņēmis, un tas nevienmēr ir tāds patīkams pasākums, tu piepieši ierauga, ka cauri šim adījuma rakstam spīd kaut kas dzīves, kaut kas pa īstam dzīves. Ja? Tur kāds ķermenis, tur ir kaut kas tāds, kas ir pavisam kaut kas cits no citas struktūras, no citas vispār pasaules kaut kādā mērā varētu tā sacīt. Un tāpēc musturs. Un tad, kad es domāju, no kurien šis musturs ir radies, tad arī es pats esmu gājis caur tādām dažādām idejām un domām un mēģināju saprast, vai tad mēs kaut kā piedzimstam tādu, kādu mēs esam, vai Dievs mūs tādas rada, un tad, protams, tā atbildība nav tā kā mums, un mēs sakam, nu tad viņš tādu mūs radīs, un ko tad tur mēs varam darīt. Bet es esmu nonācis pie tādam, caur vienu ļoti interesantu autoru, tādu Sandra Maitrī, kas ir viena tāda eniagrammas pētniece, nezinu kā sauc. Un man ļoti ir iepaticies uz viņas, tā viņas piegājiens un viņas doma, ka proti varētu teikt tā, ka mēs tiekam radīti nevis ar šo musturu un džemperi, mēs tiekam radīti kā unikāls būtnes, kā neatkārtojams būtnes. Bet tad, kad mēs nākam šajā pasaulē, tad, kad mēs nevis piedzimstam, bet vienkārši sākam būt šajā pasaulē vēl savas mātes iekšpusē, mēs tūdaļ saskaramies ar šo īstenību, kāda viņa ir, un mūsos, ja var tā teikt, izveidojās kaut kāds aizsarga mehānisms vai kaut kāds apģērbs vai kaut kas tāds, kādā veidā mēs varam šajā pasaulē izdzīvot. Kādā veidā mēs tiekam galā ar varbūt savas ļoti agrīnās bērnības pirmajiem negatīvajiem piedzīvojumiem un pieredzēm. Un mēs iemācamies kaut kādā veidā tikt galā ar to, mēs atrodam to veidu, kā mēs varam tikt galā, un tā kā tas ir tāds, nu tāds mazliet noslēpumains, kāpēc tieši tāds veids, bet tas pamazām mūsos kļūst par to metodu, kā mēs arī tālāk dzīvē tiekam galā ar kaut kādām lietām. Nu, par piemēru var teikt tā, nu ja viņamsim tas mazais bērns, viņš saskaroties ar kaut kādu negāciju, viņš viņai sit pretī un mēģina viņu uzvarēt, tad tas ir kaut kāds veids, kas kļūst par to, kā tu vispār dzīvē kaut ko dabon un kaut kā tiec cauri, vai ne, tu tiec ar kaut kādu tādu
caursišanu ar spēku, ar varu, un tas kaut kā atstāja uz tevi šo ietekmi. Bet citiem vārdiem sakot, runa ir par to, ka šis musturs izveidojas mūsu, ja var tā teikt, Dieva līdzībai, mūsu Dievam līdzīgajai, Dieva radītajai, Dievā veidotajai esībai, saskaroties ar šo realitāti, ar šo īstenību. Un no šīs saskaršanās tad izveidojās izveidojās, teiksim, tas, ko mēs saucam par mūsu personību, par mūsu raksturu, kuras ārējā čauva ir šis rakstura musturs. Un deviņi, manuprāt, deviņi norāda nevis, tad norāda uz kaut kādu ierobežotību. Es vienmēr esmu domājis par to, ka Dievs mūs rada katru neatkārtojams, un mēs esam neatkārtojami un pilnīgi atšķirīgi, bet šī pasaule, šī esība mūs iebāž noteiktā skaita šajos musturos. Nav tā, ka šī adējuma mustura būtu tūkstoši vai miljons. Viņa paldies Dievam ir tikai deviņi, un tas parāda patiesībā to ierobežotību, ka ja Dievs mūs rada, jā, viņam nav grūtības radīt mums katru kādu mēs esam pilnīgi unikāls būtnes, tad tas, ko var šī esība, viņa var mūs piedāvāt tikai vai uzvilkt uz mums vai uzdabūt uz mums tikai šīs te noteikti skaita šos musturus. Tas, ko es gribētu jums pastāstīt, kas, manuprāt, ļoti labi atspoguļo to, kā mūsu rakstura musturs rodas, ir tātad šīs Sandras Maitrī ideja, ka proti mazais bērns, kas mēs katrs bijām, satiekoties ar kādu negāciju, atklāja savu izdzīvošanas stratēģiju. Un vai citiem vārdiem, viņš nonāk pie tā, ka kaut kas tajā bērnā ir viņam traucē izdzīvot. Viņam traucē izdzīvot. Kaut kas manī ir jānoliek malā, lai es varētu izdzīvot. Varbūt es esmu cilvēks, kurš ir ļoti spēcīgs, ļoti pašpārliecināts, un es varētu tad visiem pateikt, ko es par viņiem domāju, bet piemēram, savā ģimenē es konstēju, ka labāk būtu, ja es pakusētu, ja es kaut kā malā kaut kur novīst, paslēptos, jo es ar savu to kaut kādu to izpausmu vēl vairāk to problēmu sāsināšu, vai ne? Un, vai citiem vārdiem sakot, mēs katrs kaut kādu aspektu esam paslēpuši. Kaut kas ir tāds mūsos, ko mēs esam ielikuši, kā šī autora saka, skapī. Viņa runā par dvēseles bērnu, ka mūsos katrā ir mūsu dvēseles neizaugušais bērns, tas problemātiskais, ka mūsos kāda iemesla dēļ nav bijis iespējas attīstīties. Mēs visi mūsos auga, bet kaut kas, kaut kāds viens aspekts palika tāds, kāds viņš ir. Un tā Sandras Maitrī ideja ir tāda, ka, piemēram, kā es varētu pateikt to piemēru, piemēram, tas, ka tev dzīvē ir... Tu esi dzīvē nonācis pie tā, ka būt agresīvam un būt tādam, kas citus ņem pie čupra, ka tas nav visai izdevīgi. Ka tādā veidā tikai liekas problēmas. Un tu šo agresiju vai šo nezinu, kaut kā tādu spontanitātu un tādu kaut kā kaut šīs te visas lietas, tu viņas noraidi
Un parādās kaut kāds trūkums tevī, kas tevi izveido par tādu raksturu, kādu tu esi. Vai citiem vārdiem, piemēram, agresija un tāds caursišana un tāds tā kā vauva, tāds tas cilvēks, kas tur, viņš visam tiek pāru un viņš visu zina, un viņš visu pārliecinās par sevi. Tas raksturo, piemēram, astoto raksturu, astoto. Un ja šī agresija kaut kādu iemeslu dēļ tavā bērnībā ir tikusi vai nu aizliegta, vai visi ir teikuši, tu nedrīkst būt agresīvs, tu nedrīkst nevienam sist pretī, tu nedrīkst to darīt, tev jābūt labam, kārtīgam, klusam, mierīgam, saprātīgam. Tu šo te agresiju, kas ir normāla lieta, tu vienkārši viņu kaut kur nobīd malā. Un tu veidojies kā cilvēks, kuram šī agresija nemaz, tu viņu neapzinies. Tev nav ar viņu nekādas sakara, tu viņu nepazīst. Un tu veidojies kā piektais raksturs, kuru tieši raksturo šī te agresijas tādā, nu, neesamība, varētu tā teikt. Vai arī, piemēram, piemēram, ceturtais raksturs. Viņu raksturo, kā jau pasaka, viņš ir tāds frīks, kaut kādā nozīmē. Viņš ir tāds raksturs, kurš vienmēr grib atšķirties no visiem citiem, vai ne? Viņš būs tāds, kurš uzvilks kaut ko tādu, vai viņš darīs kaut ko tādu, vai viņam nepastāv nekādas tur beigās robežas, viņš vispār, viņam noteikumi liekas tādi, kur viņš labāk pārāk labi nejūtās, viņš tāds mākslinieka tips, vai ne? Kāpēc viņš ir tāds? Kāpēc viņš ir tāds? Varbūt viņš ir tāds tāpēc, ka kaut kāda iemeslu dēļ viņš to, kas ir raksturīgs, piemēram, šim pirmajam raksturam, kas ir tas pareizais un perfektais, un viņš vienmēr būs arī apģērbies to, kā jūs redzēt, vai ne? Kad, piemēram, septiņi pirmie sēž, to redzi, viņos ir kaut kas līdzīgs arī tajā, kā cilvēks sevi izpauž, vai ne? Un, kad kopā sēž septiņi ceturtie, tad arī bieži to var redzēt, vai ne? Un viņi kaut kādā nozīmē ir viens otram pretstat, jo viens nāks, un vienam nebūs nekādas problēmas strādāt darbu no 9 līdz 5 un ierasties uz darbu kostīmiņā vai uzvalciņā, un tas būtu raksturot tā ļoti primitīvi runāt pirmo, un ceturto tieši otrādi, viņš nekad nevilks nekādu kaut uzvalku, vai ne, pasarg Dievs varbūt tikai kaut kādā nelaime, kāda notikta, viņš vilkt uzvalku. Parasti jau nē. Un kaut kas, un teiksim, kaut kā šī te pareizība, kārtība, punktovitāte, tas ir noraidīts, tas ir palicis kaut kur apslēpts, un šīs te kārtības un punktovitātes un precīzumu un morāls normu ievērošanas kaut kādā mērā trūkums izveido šo cilvēku tieši tādu. Proti, tā ideja ir ideja, ka mums trūkst tas, kas ir mūsu tajā raksturā, ar kuru mēs esam savienot pretē būtai. Un tas ir mūsu izaugsmes punkts. Tas ir tas, uz ko mums ir jātiecās. Un tur ir tas āķis, ka vai es varētu vispār augt, man ir jādabon atpakaļ pie sevis šīs dvēseles bērns, kas tur neizaudzis kaut kur man ir. Man ir jāuzņem kontakts ar to, kas manī ir pazudis un ko es neesmu apzinājies. Un tikai tad es patiesībā varu runāt, tas ir tas pirmais solis. Un par to runā šī Sandra Maitrī, ka patiesībā pirmais garīgās dzīves solis ir atgūt atpakaļ to savu aspektu, kurš tevi iztrūkst un kurš tevi ir tieši tādu, kāds tu esi izveidojis. Patiesībā mums ir jāpiņem pie rokas tas mūsu neizaugušais dvēseles bērns un jāatnes atpakaļ. Tas nozīmē, ka tādam ceturtajam raksturam nav jābaidās būt neatšķirīgam no citiem. Tieši tas, ka viņš mēģinās uzņemt kontaktu ar pirmā rakstura labākajām, tas ir izaugušajām, nobriedušajām īpašībām,
tieši tas viņu darīs par daudz pilnīgāku un veselāku cilvēku. Sandra Maitrī pat runā par to, ka šis neizaugušais dvēseles bērns ir tā mūsu īstā sirds. Tas ir patiesībā tas, kādiem mums vajadzēja būt, varētu teikt tā. Tas ir tā lielā iespēja. Tā ir tā lielā iespēja, ka kādu mēs varam izveidoties. Tā ir tā, mūsu sirds nav mūsos. Mūsu sirds ir kaut kur tur, pie kā mums vēl ir jātiek. Tas mūsu centrs. Un tas ir tāds viens skatījums, kas, manuprāt, ļoti labi parāda, ka tas mūsu raksturs veidojās to cilvēku ietekmē, kuru vidū mēs piedzimstam, to cilvēku ietekmē, ar kuriem mēs saskaramies dzīves pirmajos gados, kad mēs vēl esam ļoti ietekmējami, ka mēs esam kā tādi sūkļi, kas uzsūc visu kā mazi bērni. Un arī, protams, to apstākļu ietekmē, kas ir visa apkārtējā vide. Taču tas lielais āķis jau ir, ka, kur man liekas, ir tas Dieva darbs tajā visā, ka katrs šis rakstura, šī rakstura destrukcija, piemēram, tādam astotajam, kas ir saknes grēks, astotajam raksturam saknes grēks ir necieņa vai negau, vai tāda nešķīstība, necieņa pret cilvēkiem, necieņa pret viņš iet pāri kā buldozers daudz kam. Viņš, piemēram, nejūt sirdsapziņas pārmetumus. Vienreiz vienam astotajam arī tā jautāja, bet vai tu kādreiz, vai tiešām ir tā, ka tu nejūti tādu? Nē, tas nav kaut kā tā, pa ko astotais milzīgi domāt, vai ne, ka viņš ir pie kaut kā vainīgs. Vai ne? Ir rakstura, kas visu laiku par to domā, dienu un naktu, un nemaz nav vainīgi, bet tik un tā par to domā. Bet katrs šis saknes grēks, katrs šis te, ko tas pats Evagrīs no Pontas, viņš atklāja tajā cilvēkā. Tas divišķais ir, ka tas eniagrāmas izējas punkts ved mūs pie katra šī rakstura skaistajām, divišķajām īpašībām. Un par to jau ļoti labi raksta tajā eniagrāmas grāmatā sadaļā par Jēzus un eniagrāmu, kur ideja ir tāda, ka Jēzu, un kāpēc viņš ir patiesi Dievs un patiesi cilvēks, ka Jēzū ir klātesoši nevis visi deviņi šie saknes grēki, bet viņa dzīvē, rūpīgi lasot evaņģēlijus, skatoties viņa dzīvē, mēs varam atrast pie viņa visas deviņas, kā jau pasaka, šīs deviņas dievišķās īpašības, tas, ko es jau sākumā minēju, šī svētā gara augļa, jo pastāv pilnīgi skaidra tā saistība starp šiem te saknes grēkiem, šiem te deviņiem kaislībām un šiem te deviņām Pāvila minētajām divišķajām īpašībām. Protams, to saitu uzreiz tu nevar atklāt un nevar uzreiz saprast, kāpēc tas tā ir. Un tam to palīdz redzēt tieši es rakstura apraksts. Bet tā ideja ir tāda, ka lūk, tikai tad, kad mēs esam sapratuši, kas ir tā problēma, mēs varam ieraudzīt to mērķi, uz kur mums ir jāiet. Jo tikai caur mūsu problēmu ved tas ceļš pretī tam mērķim, pretī tam cilvēkam, par ko mums ir jāveidojās un jākļūst. Un tas ir tas paradox, par ko arī daudz teologu runā, ka tieši tas, kas mūsu dzīvē ir tas problemātiskais, un tieši tas, kur mēs esam visvairāk ievainot, un tieši tas, kur ir mūsu vislielākās brūces, tieši to uzņemot un atkožot un saprotot un drošsirdīgi tajā dodoties iekšā, tu atklāji, ka tas slēp tavas lielākās iespējas un lielākās dāvanas. Vai citiem vārdiem sakot, tur, kur es savā dzīvē esmu piedzīvojis ļoti liels ciešanas, tad, kad es nonāku kontaktā ar to, kas tur toreiz notika, un kad es pārtraucu no tā bēgt un to slēpt un to kaut kur izstumt, es iegūstu kompetenci. Tas ir, vienkārši sakot, tas ir kaut vai tā, vai ne, ka, piemēram, ja tavs, kas ir ļoti bieži redzēts, vai ne, ja tavs bērns saslimst ar kādu slimību, tad, ja tu
Un, ja, un tas tā vienmēr notiek, ka tad, tad tā kļūst tā lieta, par ko tu domā dienu un vakar. Tad tev nav vairs svarīgi vispārējais, ar kādu mašīnu tu brauc un ko tu velc. Un tu kļūsti ļoti kompetents tajā lietā. Tu kļūsti ļoti kompetents tajā lietā un, un, un var gadīties, ka tu tiec pie tā, ko tu iegūsti. Tu kļūsti par cilvēku, kurš var palīdzēt citiem iet šo pašu ceļu cauri tai slimībai vai cauri tam notikumam vai, vai kaut kā tā tu iegūst. Tu patiesībā nonāc pie savas dāvanas, tu nonāc pie savas kompetences caur to. Un tāpēc arī enegrāmas stāsts ir, ka, ka ja, tu, ja tu identificē savu raksturu, tu identificē savu saknes grēku, tu ierauk ceļu, kā tu vari, kā tu vari nonākt līdz tā saknes grēku otrajai pusē. Piemēram, ja piektajam raksturam tas saknes grēks ir mankārība, viņš ir tas krājējs, vai nekurš vārds kopā visu, ko var savākt, un neatsakās ne no kā, ja viņam gluži neatņem to, vai viņam, nezinu, kāds tur... Viņš ir kurš vārds, un viņš vārds gan mantas, gan zināšanas, gan visu pārējo. Un ja viņš konfrontējās ar to šausmīgo bildi, kas viņam, ko šis saknes grēks viņam atklāja, tad caur to tu piekārši piedzīvo atgriešanos, tu piedzīvo transformācijas aicinājumu, pārvērtību aicinājumu, un tu sāc iet dāsnuma ceļā. No vienas alkatības un mankārības, kas ir varbūt viens grāvs, vai ne, tu dodies tajā dāsnuma ceļā, un tas kļūst par tavu, un tā ir tava dāvana, tā ir tā tava, tas ir tavs tas aicinājums, vai ne? Un tāpēc šie enegrams raksturi, tāpēc šie enegrams raksturi absolūti nemaz nav kaut kāda tipi, kas tur, kur tu sevi ieliec, bet viņi parāda, viņi precizē, un viņi ļoti mērtiecīgi tev parāda, kas ir tie ceļi, kas ir tas, kas tev ir jādara, kas ir tas, kas ir kā tev jādzīvo, kāda tava garīgā dzīve ir, kas ir tas virziens. Ja var tā sacīt vēl mazliet, ka, ja mēs sakam, ka cilvēks ir grēcīgs, tas ir ļoti, ļoti pareizi, un tajā pat laikā tas maz ko mūsdien cilvēkam nozīmē, un arī tā ļoti vispārējais apliecinājums. Bet enneagram man palīdz redzēt, kur es esmu specifiski grēcīgs, kā mans grēcīgums, man nepilnība, kā viņa... kas manī dominē no tā visa. Un tad, kad es esmu to saprats, tad es varu, tam man ir viens instruments rokā, ko es varu to visu iesākt, un kurā ceļā man ir jāiet. Tieši tāpēc es pirmais uzdevums ir nonākt pie tā sava rakstura, ieraudzīt sevi no malas, saprast, kas ir tavs personības izaijas punkts, kas ir tava problemātika vai vamats. Un otrs uzdevums ir tātad iegūt pieeja pie tā, kā trūkums tevi ir izveidojis par tādu cilvēku, kāds tu esi, un tieši tas ir tava dāvana, tieši tas tevi ir jāceļ, jāveido, un ja mēs atgriežamies pie tā, ko es jau teicu par šo iekšējo lūkšanu, tad man liekas enneagrama un iekšējā lūkšana ir kopā tādā nozīmē ļoti cieši, ka tieši meditācija un iekšējā lūkšana ir tās durvis, caur kuru tu atver sevi šai Dieva darbībai. Un manuprāt, enneagrama ir grūti iedomājums bez tā, ka mēs kaut kādā veidā, kaut kādā nozīmē sākam praktizēt šo te iekšējo lūkšanu. Un tas savukārt sasaist kopā enneagrama ar to, ko es no viena, man liekas, viena no jums saņēmu jautājumu, šķiet, ka vakar, par to, kādā veidā enneagrāma ir saistīta ar ortodokso baznīcu, ar šo tradīciju, ortodokso tradīciju. Un es varu teikt, tiešā veidā nekā nav viņa saistīta, bet tā kā Evagrīs no Pontas un šie tūkstneši tēvi lielākoties tika, viņi piederēja šie austrumu baznīcai, tā ortodoksēja baznīcai, kas vēlāk sadalījās, kā mēs to zinām, 1500. Gadā rietumu no austrumu baznīcās, pirms tam tā bija tāda viens veselums. Viens lielums, tad var sacīt tā, ka tā iekšējās lūkšanas tradīcija, kas ortodoksā baznīcā saglabājās kā ļoti minimālā veidā, viņa ir arī tā, kuras
kurai, pie kuras piedzimšanas stāvē blakus arī, teiksim, šī te mācība par šiem te deviņiem sakanas grēkiem vai par šiem deviņām kaislībām. Un tādā nozīmē var teikt tā, ka eniagramma līdzīgā kristīgā meditācija vai arī viņa ir gadsimtiem cauri veidojusies mazliet citos kontekstos, viņa beigās ir atradusi savu vietu atpakaļ no turienes, kur viņa ir cēlusies, un tāpēc es pat sacīju tā, ka eniagrammai ar ortodokso baznīcu ir vairāk saistība nekā ar uterāņu baznīcu vai ar katoļu baznīcu, vai ne? Jo tieši šīs iekšējās lūkšanas dēļ, tieši šīs tradīcijas dēļ. Jā, un vēl pavisam īsi ir tas, ka tur pat tajā mēs jau rītā pieskarsimies vairāk, ka tā kā tas pats Evagrīs no Pons runāja par miesiskajām, dvēseliskajām un gara kaislībām, un arī mūsdienu psiholoģija jau to daudz un dažādas stāsti, vai ne, ka cilvēks sastāv no trim daļām, tas cilvēka trīdaļīgums, un tas jau ir pilnīgi loģiski, vai ne, ka mums ir, varbūt, tas viens centrs ir galva, mūsu domāšana, otrs centrs ir emocija pasauli, un trešais centrs ir, nu, jā, viņš tā kā okulsojās tajā vēderā, var teikt tā, bet tas ir tas instinktu pasauli, tas ko mēs rīkojamies, mēs nedomājam, mēs nejūtamies, vienkārši mēs, tas ir tas ķermeniskais aspekts. Un arī eniagrams rakstura tiek sadalīta šajos trijos centros, ka proti 8-9-1 pieder pie šī vēdera centra, un tie ir cilvēki, kuri, piemēram, vairāk rīkojās instinktīvi un spontāni, un viņi varbūt rīkojās un pēc tam domā, tad savukārt 5, 6, 7 pieder pie šī galvas centra vai šī domāšanas centra, un tie ir cilvēki, kuriem ir pārāk liela galva, šiem ir pārāk liels, varbūt ne vēders, bet tas būda, varētu teikt tā, viņi ir tādi, dažkārt to arī var redzēt ārēj, vai ne? Un 2, 3, 4 tie raksturi savukārt pieder pie sirds centra, Viņu svarīgās lietas ir attiecības, viņiem ir svarīgi, ko cilvēki par viņiem domā, kā cilvēki jūtās, kā tādas intuitīvas lietas, vai ne? Un patiesībā jau varbūt arī pirmais ceļš, kā saprast, pie kur raksturu tu piederi, saprast, pie kur centru tu piederi. Un tad jau tu var atkal skatīties uz tiem trim raksturiem. Un tā ideja ir tāda, ka mums būtu svarīgi būt tādiem cilvēkiem, kuriem nav pārāk liela galva vai pārāk liels vēders vai pārāk liels sirds, ka tas viss būtu kaut kādā līdzsvarā. Un beigās arī varbūt tas mērķis, ka mēs runājam par to, kad Bībelē teikts ir, ka esiet pilnīgi, kā debesu Tēvs ir pilnīgs, tad man liekas, ka Jēzu to mēs redzam, kur viņā ir šis līdzsvars, ka noteiktās situācijās viņš rīkojās ļoti aktīvi, ļoti drastiski, ļoti varbūt dusmīgi, citās situācijās viņš rīkojās ļoti iejūtīgi, ļoti žēlsirdīgi, vai ne, citās situācijās ļoti pragmatiski, ļoti lietišķi, un to mēs redzam pie viņa kā tādu līdzsvaru, un tas varbūt arī ir beigās tas, ko gribos pateikt, šis aplis, ka mēs, protams, paliekam piesaistīt vienam no šiem punktiem, bet mēs tā kā sākam par šiem punktiem rotēt, un mēs sākam saprast un dezidentificēties no sava rakstura, mustura, bet iepazīt citus un mēģināt. Jā, un tas jau ir pavisam, es domāju, tur, kur Bībē runā par jauno radījumu, jauno cilvēku, vai ne, tad tas ir kaut kas šis, kuram, protams, mēs vēl esam ļoti tālu un retkurš no mums to ir kaut kā piedzīvojis vēl tik daudz. Klausieties, es lieku punktu. Varbūt jums ir kaut kādi jautājumi tieši tā visu, ko esmu teicis. Es pats nesaprotu, vai jūs kaut ko saprotiet. Vai jums, kādi jums jautājums par... Jā, ir kaut kādi jums, nezinu, komentāri vai kaut kas? Jā, protams. Jā. Nu, vispirms jau tā iekšējā būtība patiešām ir kaut kas cits, un viens to salīdzina, piemēram, ar to, ka
O, jūra, vai ne? Ka tas, kas ir tavs raksturtips, ir tie viļņi, ir tās putas, vai ne? Bet tā iekšējā būtība ir tas dziļums un tā jūra, un tajā nozīmē viņš ir ļoti atšķirīgs no tā, kas tur pa virspus peld un kas tur notiek tajā virspusē. No cits puses, protams, ka tie viļņi, kas tur tajā jūrā ir augšpusē, viņi pieder arī pie tā dziļuma. Un tajā nozīmē, tur starp to musturu un starp to būtību, tur ir saite, tur ir, tas nav kaut kas diametrā pretējs. Vai ne? Un tad es drīzāk teiktu, ka mēs tad drīzāk piedzimstam kā cilvēki, kuri nevis piedzimstam kā kaut kādas pabeigtas būtības, un tad kaut kas mums tur padara destruktīvs, bet mēs piedzimstam tagad tādas sagatavas, kurām rodās šī garoza un musturs, un no kā tad mēs varam, no kā Dievs mūs veidot tālāk jau to, ko jūs sakat par to iekšējo būtību tamlīdzību. Un, protams, ka tad, kad tu esi jau sajūtis kaut kādas pavisam citas vēsmas sevī un kaut kādas pavisam citas dziļumus, tad var gadīties tā, ka, protams, ka tad, kad nu, tu esi pieskāries tam, kas tu vari būt un par ko Dievs tev veido, tad tie brīži, kuros tu atkal iekrīti savā musturā, vai ne, un atkal tu sāc rīkoties lūk tā, kā tu vienmēr esi rīkojies, tu sajūti to milzīgo pretrunu, vai ne, ka tu vienkārši uzreiz atpazīst. Un viens raksts par to, ka tā ir tā kā, ka mums ir jātīst sevī tā spēja, ka mēs esam sev liecinieki, ka mēs ēžam skatītāju zālē un tur notiek izrāde. Un tā izrāde esam mēs, bet mēs to skatāmies, un mēs iemācāmies skatīties uz to un atpazīt ļoti vienkārši un ātri, kas tas ir, vai ne? Un mēs tur nevaram ieņemt, bet bieži vien tas notiek, mēs vienkārši, nu, mēs esam konstatējuši, ka tas tā notiek, vai ne? Bet mēs zinām, ka beigās tie esam mēs, un vienlaicīgi arī jā, mēs esam kaut kas mazliet vairāk un savādāk, vai ne? Tas tāpat kā, nu, ļoti būtiski nonāk pie tā, ka kad es esmu slims, tu saprast, kad es neesmu slimība, bet man ir slimība, vai ne? Un arī tā slimība ir neatdalāma no manis, manā šajā te nosacījumos. Bet tomēr ir kaut kas manī, kas ir slims, bet es viss neesmu pavisam slims, vai ne? Un tur ir, nu, tas ir varbūt kaut kas tāds. Vēl kādu komentāru? Jā, lūdzu. Es pieņemu, ka viņš varētu, jā, ka viņš nevarētu, ka viņš varētu būt pamatā neizaudzis. Es teiktu tā, ka tad viņš ir izaudzis tad, kad tu sāc justies komfortabli kopā ar tā raksturu cilvēku, kas ir tavs izaugsmas punkts. Proti, kad viens otrais sāk justies ļoti komfortabli ar ceturto, vai ka kāds ceturtais sāk justies ļoti komfortabli ar pirmo, ka proti tas, kā tas pretējais cilvēks, tevi, ko viņš tevi izraisa, tu tevis no tā beidz un baidies un šausmanies, bet tu sāc to iemīlēt, vai ne? Tad, kad tu iemīli, es domāju, tad, kad tu iemīli otrā cilvēka to daļu, kas, ko tu pats esi kaut kur paslēpis sevī, tad tā ir zīme, ka tas tavs, piemēram, vienam tādam piektajam ir tavs izaicinājums būt kopā ar agresīviem cilvēkiem, ar tādiem cilvēkiem, kas grib dominēt, vai ne? Tad, kad viņš ir komfortabli ar šādiem cilvēkiem, viņš no viņiem sāk mācīties un sāk ņemt, nevis aizsargāties, vai ne? Tas ir tas brīdis, kad šis iekšējais bērns ir jau kaut ko līdz kaut kam izaudzis. Protams, citiem raksturiem tas ir savādāk, un katram tas ir, jā, es teiktu tā, tī praktiski, vai nekā tu var to pateikt. Jā. Jā. Viena doma, kas man ir
radusies, kad es skatos uz šiem 6, 3 un 9, ir, ka šie raksturi paši par sevi, viņi mūsu kontekstā ir mazliet tādi īpaši ar to, ka, piemēram, 9. Raksturs, viņš ir tā kā virsotne. Viņš ir visu raksturu virsotne, un tas nebūtu nenozīmē, ka viņš ir labākais, bet ir tā, ka viņš sevi redz visus pārējos. Viņš jau dabiski ir tādā veidā tendēts, ka viņš spēj samierināt visus pārējos raksturus savā starpā. Un 9. Ir tas, tā kā to daudz saka, tas pirmatnējais raksturs, tas nu, kaut kā tāda pirmatība viņš atspoguļo. Savukārt, 6. Un 3. Dīvainā kārtā viņa ārkārtīgi raksturo rietums sabiedrību, vai ne? Jo 6. Raksturo to lojalitāti, kārtību, sistēmu, piemēram, impēriju, viss, teiksim, mūsu tā domāšanas paradigmu. Un 3. Arī, vai ne, raksturo panākumus, sasniegumus un tur. Un, protams, no tādas viedokļa skatoties, iespējams, ka starp viņiem vienkārši ir viena cita dinamika. Un ja mēs atceramies, ka runa ir par šo te treidaļīgumu, vai ne, ko tas trīstūrs, kuram tur bija tas, viņš teica, vai ne, ka tas ir tā kā šī te, teiksim, tas dievišķais tēls, tad varbūt tas stāsts ir arī par to, ka tas 9, 6, 3 atspoguļo kaut kādus, teiksim, mūsu, vienam 9. Tas izaicinājums ir uz to mieru, trešais ir uz to tādu, jā, darbību, bet tajā ziņā uz tā kā uz darbību, kas ir nevis darbība, darbošanās dēļ, bet uz darbību, kas tevi maina, un 6. Ir uzticēšanās, vai ne? Un man liekas, ka tur ir kaut kāda dinamika īpašāka starp šiem trim raksturiem. Bet atkal, cits starpā, ko es arī neminēju, mums ir arī jāsaprot, ka viss šis koncepts, viņš ir samērā jauns. Un runa ir tikai par šiem te 60 gadiem, un daudzas lietas ir radušās tikai pēdējo 10 gados, arī, kad cilvēki ir piepaši atklājuši vēl kaut ko šajās sakarībās. Un es domāju, ka šobrīd vēl ne pavisam viss ir aprakstīts, kādā veidā šis simbols izsaka šos raksturus un kāds ir tās korelācijas un dinamikas starp šiem raksturiem. Tā kā es domāju, ka tur arī ir, nu, jā, arī šis man veikās, es nekur neesmu atradis tādu, nu, tādu mani apmierinošu atbildu uz tavu jautājumu, vai ne, kāpēc es trīstūrs. Jā, un arī, piemēram, tas trīstūrs patiesībā rada to tukšumu vidū, kad ir kaut kāds tukšums, vai ne, kurā nav neviens raksturs, kurā nav neviena līnija, kas varbūt pasaka, norāda uz to, uz to, teiksim, jā, kas, kad nu jau, kad tas apuls ir kaut kas, ko mēs griežamies ārpusē, vai ne, tas ir tāda kaut kāda ārpus arī simbols, un ka beigās tā tiekšanās ir uz to, teiksim, trīstūrs, kā tas dieva simbols, tiekšanās uz šo dieva centru, vai ne. Bet nu tas ir tāds mans izdomājums, bet es pieņemu, ka daudz atbildes uz šīm te lietām vēl tikai. Un cits starpā ļoti daudz atbildes rodās tad, kad, piemēram, tās zinātnes kaut kā sakrustojās, un arī, piemēram, meniagrāma ir tāds psiholoģijas un teoloģijas savienojums, un tieši tajā savienojumā viņi radusies, un tas ir tikai pats par sevi, es domāju, šī teoloģijas un psiholoģijas sadarbība un izlīdzināšanā, tas jau vispār ir kaut kāds jauns fenomens, vai ne, un tīpaši varbūt arī ne visās pasaules malās vienlīdz ātri tas attīstās, bet tas ir kaut kāds nākotnes, man liekas, modelis, tur, kur šīs abas zinātnes sadarbosies ar vien vairāk. Tad. Tā kā, nu jā. Un viena no eneagramas kritikām vienmēr jau ir bijusi tā, ka mēs nodarbojamies ar kaut ko, kas līdz galam nav izveidojies. Un tas arī mums jāsaprot, vai ne? Ka baznīca jau parasti nodarbojas ar vecām lietām, ka viss ir skaidrs, vai ne? Un eneagrama redz ir kaut kas tāds pilnīgi jauns, un tas ir tas interesantais, ka kaut kas, kas vēl top, mēs varam būt klātesoši pie tā. Tik daudz.
Nu ko, jā? Jā, jā. Domāju, kā tā vienkārši atbildēt uz to sarežģīto jautājumu. Absolūti stāsts ir par to, ka Eniagram nav, ka tu definē sevi. Tu definē sevi, bet tas ir tikai pats sākums. Tu vienkārši ieraugi sevi vienā no šiem punktiem, bet tev ir vienmēr jāatcerās, ka tas ir tas izejas punkts. Un tad, kad tu esi sevi atradis tajā izejas punktā, tu esi sapratis, kas ir tavs izejas punkts, un, piemēram, stāvi, piemēram, nu, tu saki, es piederu pie pirmā, tad šis simbols tev palīdz, jā, nu, vieniem galvas tipiem tas ir ļoti būtiski, tas palīdz strukturēt, saprast, ko tad tālāk, vai ne? Un kas tad tālāk ir? Tālāk ir tavu kaimiņu, 9. un 2. Tie ir tie pirmie kaimiņi, kuros arī tu kaut ko sevī no viņiem jūt, jo Eniagram runā par to, ka katram tipam ļoti iespējams ir divi spārni, kādreiz viņi ir lieli, kādreiz viņi ir mazi, bet tur kaut kāda aspekta no tā arī var būt tevī. Un tie ir tie pirmie divi kaimiņi, kurus tev vajadzētu iepazīt, sākt iepazīt, tā kā ar to vajadzētu sākt, vai ne? Pirmie divi kaimiņi. Tad tu piepieši konstatē, aha, bet tur ir, tev būtu iet uz 4. Un tev nāk būt no 7. Un tevi kaut kas darāms arī ar šiem raksturiem vai ar šī tipa cilvēkiem. Un es domāju, tas lielais pirmais solis ir tāds, ka tu nonāc pie izjūtas par to, kas ir katra šī raksturam piederīgā cilvēka vai šo cilvēku tos vilogu tā grupu vai ne, kaut kāda iekšējā motivācija. Kāpēc viņi ir tādi, kādi ir? Kas viņus ir tāds veidojis? Tu vienkārši nonācis pie tā, ka tev kļūst viņus vieglāk mīlēt, saprast. Kaut kā tu nonācis pie viņu iekšpuses, tu nonācis pie viņu būtības. Un tas ir būtībā tas pirmais lielais solis, kam paiet visa dzīve. Un tas nav kaut kas, ko tu var izdarīt, tāpēc, ka tas arī ir process. Eniagram vienmēr atgādina, ka runa ir par procesu, kustību, vai ne? Un es pat domātu, teiktu tā, vai ne, ka to visu to ceļu ejot, tu jau nonāc tuvāk Dievam. Tajā nozīmē, ka Dievs jau nav kaut kas ārpus tevis, bet Dievs ir būtība tevī pašā, un viņš ir kļūs par cilvēku. Un tad, kad tu nonāc un meklē, kā ar Dieva palīdzību tu vari kaut mazliet no katra šī rakstura, tieksim, šīs te izaugušā vai nobriedušā vai labākās puses sevi integrēt, vai ļaut, vai tas integrējās tevī, tas ir tas process, kur mēs kļūstam par patiesākiem cilvēkiem. Un es domāju, tas ir tas, ko arī sauc par to, nu, kontroversā vienmēr bija, ka no sākuma tas sauc par pestīšanas ceļu, bet ļoti daudz uzskata, ka tas nav tas labākais vārds, jo viņš izraisa, jo cilvēkiem bieži vien ir uzskats par pestīšanu, ka tas ir kaut kas, kas nāk pilnīgi no žēlstības, un ka tur mēs nevaram neko, un tas tā ir, mēs nevaram neko tur darīt, lai mūs atpestītu kāds. Bet tas drīzāk ir tas svētapšanas vai dziedināšanas ceļš, kur mēs kļūstam par atpestītākām personībām, un tas man liekas tur, ko tālāk un ko darīt, tur pavarās nenormāli plaštas lauks, vai ne? Ka faktiski tu pats sev, tā sevis iepazīšana ir tikai pats pirmais sākums. Un es esmu ievērojis, ka kaut kā tā sanāk, piemēram, ka tu kļūsti vairāk pazīstams ar noteikti raksturu cilvēkiem, jo tu vairāk tādus kaut kādus cilvēkus pazīsti, kuri atpazīst sev piederību vienam vai citam raksturu musturam,
Tu piepieši, tad atverās jaunu pasauli, tu ierauji kaut ko tādu baigi fascinējošo, vai ne? Un tad varbūt tu iepazīsti vēl kaut kādus citus cilvēkus, kur piedara pie kādiem citiem raksturiem. Un pamazām tev tā kā atklājās tas, nu, kas ir cilvēks vispār. Tev atklājās vis tā amplitūda. Un tas atkal, nu jā, tas atkal kaut kā man tā liekas, jā, mīli savu tuvāko kā sevi pašu, tā metoda ir, tā metoda. Varētu būt eniagrāma vismaz viena no, bet, ko es gribētu pats noslēgt, eniagrāma ir tikai karte, un to vienmēr jāatcerās, ka tā ir cilvēka karte, tas nav pats cilvēks. Un dažas kartes mums palīdz, un dažiem mums palīdz vienas kartes, un citiem citas kartes. Eniagrāma mums parāda, lūk, ja mums būtu tonikauna karte, mēs saprastu, aha, tonikauns ir te, skaidrs, tonikauna jau, indriķiel, tur šis, tas, un tā tas ir. Bet, ja mēs gribam nonākt tonkalnā, mums ir jānāk dzīvē. Mums ir jāatbrauc, mums ir jāsaprot, mums ir jāpasmaržo, mums ir jāpagaršo sniegs, mums ir jāsaprot, kas te vispār ir. Un tur jau mums tā karta vairs nav vajadzīga. Tāpēc mums ir vienmēr jāatcerās eniagrāma simbols un viss tā lieta palīdz un var palīdzēt. Un daudziem varbūt nē, bet tā ir tikai karta. Tā ir karta, kas man palīdz atrast varbūt labāko pieeju pie tā otra cilvēku un mēģināt viņu labāk saprast un Un arī karta, kas man labāk palīdz saprast Dievu, vai ne? Man palīdz viņa labāk saprast Jēzu. Bet tā ir tikai karta. Tas ir tikai, tur jāsaprot tas ierobežojums. Ka mums nav jāsadala cilvēkus pa kastītēm. Nav jāsaka, tu esi trešais, vai tu esi otrais, vai tu esi pirmais, jo tas ir galīgi garām. Jo mēs nezinām, jo mēs neredzam cilvēku iekšpusi, mēs neredzam viņu motivāciju.